Ko, dāmas un kungi? Oskars paliek slims ar dēlīšiem. Labi, nav tā, ka es palieku slims ar dēlīšiem, bet ir tā, ka man šausmīgi patīk viņus taisīt. Ir daudz grūtāk, protams, ka taisīt nekā galdus un vispār, jo tāpēc, ka tas aizņem laiku, bet tajā pašā laikā es taisu savus pasūtījumus, salieku līmēties pirmo daļu, turpinu taisīt pasūtījumus, pēc pāris stundām atkal lieku līmēties nākušo daļu. Un tā, teiksim tā, brīvajā laikā vai savā pīpauzē, ja, kuras varētu sēdēt, tur čilot, tur vai nezinu ko, es labāk taisu jauns dēlīšu. Tad, lūk, šādu mēs taisīsim šodien. Ceru, ka jūs redzat, gaisma atkal liekas vai kaut kas tamīdzīgs. Bet jā, taisīts no padauka, purpuras sirds un ozola. Samērā liels, īstenībā viņš tiešām ir ļoti liels. Rulete, kur mana rulete? 58. 30. Te bija jābūt 5. Jo, 5,2. Normāls gaļas dēls, ko tu nenopirksi kurā katrā veikalā. Ne? Tāds smuks, tāds nedaudz spīdīgs ir, varbūt redzat tāds pošs tāds. Tā kā paskatāmies, kā top šāds. Ko tagad es mēģināšu jums izstāstīt un parādīt. Esmu sagatavojis šādu dēlīti, 95 grādu leņķī, vienkārši divus ozoliņus saliku kopā un saskruvēju, jo to mēs izmantosim, teiksim tā, priekš līmēšanas procesiņa. Tad vienkārši, kā jūs redzat, tika nozāģēti purpura sirds un ozols 45 grādu leņķī. Smuks un taisns, nav nekas jāievēlē vairāk, vienkārši liksim vienu apakšā, līmi pa virsu, un tad ozols iet virsū 45 grādu leņķī, tā lai viss sajiet smuki kopā. Tāpēc arī es uztaisīju to dēlīti, jo vieglāk, daudz vieglāk būs līmēt. Un tad mēs vienkārši ņemam padoku un ieliekam viņu iekšā. Un leņķītim ir jābūt ļoti svarīgs īstenībā leņķis, jo savādāk būs spraugas un nesanāks. Un kā jūs redzat, ir 90 grādu leņķis starp ozolu un padauku un tā pašā laikā purpura sirdi. Un arī 45 grādu leņķis starp ozolu un purpura sirdi. Jo, kā jūs redzat, man tur mazas maliņas ir palikušas, bet, tās pēc tam var noēvelēt vai arī apzāģēt. Es viņas beigās apzāģēšu. Man nebija lielāks padauks, tāpēc arī sanāca tur pāris milimetru ozoliņš bišķiņ pa virsu. Bet, tā it kā nav liela problēma, un tagad vienkārši ņemsim, līmēsim, un būs jāizmanto ļoti daudz klampi no visām pusītēm, un skatīsimies, kas mums tālāk beigās sanāks.
skatoties uz dēlīti no šīs puses, tas efektiņš nav tik smuks. Bet, kad mēs paējam otrā pusītē, tad jūs redzat, tas 3D ir šausmīgi tā kā izceļās. Tātad, es ceru, ka es uzliku rakstīties tukšu. Jā, šito mēs ārā nedzēsīsim nav ko. Tad jā. Ceru, ka jūs sapratāt, jo atkal taisi video angļu valodā priekš otru kanāla. Un. Īstenībā ļoti, nekas traks, tikai tāpēc, kad es dabūju to ripu 40, neatceros, vai es teicu iepriekšā video, un ar to leņķus nozāģēt visu vienkārši super, cik es materiāli iztērēju, man tā ir grūti pateikt, man jāskatās, tā čupā ir, cik man ir palīdzis, bet, viennozīmīgi, mans materiāls ir ļoti daudz, tāpēc arī jātaisa šādi dēlīši, un beigās, ja viņi būs man pārāk daudz, es vienkārši aizbraukšu uz to te kraftfēru, un tajā pārdošu, bet, viennozīmīgi, viņš ies pārdošanā, un es ceru, ka jūs tiešām sapratāt no video, es tur bišķiņ pārunāju pa latviski pāri, jo es tur atkal verulēju pa angliski, jā, kā jums dēlīts? Iekomentēt. Es saku 10 no 10, ne 11 no 10. Šitais ir vienkārši bomba. Grūti tā parādīt, tāpēc, ka gaisma tāda, nezinu, kas man te šodien ir, vai te telefonam kaut kas noticis. Bet, jā, var arī taisīt no cita veida kokiem, lētākiem kokiem, es nezinu, ozolu paņemt. Piemēram, ja ņem to pašu ozolu, paņem, piemēram, kļauju paņem, kas vēl tāds pieejams Latvijā, es nezinu, vai Anglijā. Anglijā ir daudz, kas sapils visi pārējie koki, jā, tur gaišais ozols, piemēram, amerikāņu gaišais un amerikāņu baltais. Tie ir divas ozols, ja jau paņem, tad jau viņi uzreiz atšķirās, jo viens ir gaišāks un otrs ir tumšāks. Tad arī var tādā veidā vienkārši diviem ozoliem un kaut kādu pļaviņu ielikt iekšā osi, piemēram, vai kaut, man liekas, osi arī varēja kaut ko tādu. Tāpēc tā. Tagad gan es vairāk dēlīšu nedēsīšu. Nebūs man laika. Mums jāķerās klātī pagalmam. Tā kā tā. Es nevaru beigt priecāt, cik viņš ir skaists. Es ceru, ka jums arī patīk, tikpat ļoti, cik man patīk, vai ne? Davai, čau, tad jau tiekamies.